Es nevaru ekrānu dabūt normāli. Kādēļ tur durvīm ir 69? Sveiki visiem! Šodien jums atpakaļ ir Pumasiks, un mēs šodien spēlējam animītas MMORPG. Kaut gan man viens cilvēks teica, ka tas ir JPRG. What? Tā ir pareizi, Heito? Es teicu, ka tas ir MMORPG. Bet Kauzējs teica, labi, teikt ne par to. Mēs spēlējam ar mums, vēl ir vēl, kā jūs sapratāt, es neesmu viens. Es jau iepriekš minēju, ka es negribu viens pats filmēt. Un tā ar mums ir Toms Čan, un kā tevi sauc, Einār? Kā tevi in-game'ā sauc? In-game'ā? Jā. Okaita. Kā? Okaita. Ohaika? Boga, pagaisti, ko redzējāt. Nā, es neko nesaprotu, ko viņi dara. Pirmīt, tu kad atceries, ka tu prasīji T or D, kur tu teici, vai negrib tavu D, jā? Ja? Manu sievu, šī bija mana sieva, Heito, viņu atsita, un viņa tagad vispār pie kaut kāda citā mužika. Viņš redzētu, kaut kāds bagāts braukā ar džipu. Un mēs palikām ar Heito ne ar ko, viņš tāds slikts ir mums. Ak, ieziņās, kas tā par skaņu izrubījiet, lūdzu? Ko? Kam tā skaņa tāda? Tas nav man. Ko tu gribi darīt? Nē, redzēt viņas pentīs. Man nē, viss, what? Kur tu esi? Jā, tas esi tu Adhaisa? Es teju uzliku sildītas. Tu esi Adhaisa? Jā. Heito, būs pārsteigums. Jūs esat pirmajā čanelā vai otrajā? Pie tevis. Rekur, klausi, Einār, tu neko nedarī. Rekur, piekuļies pie šīs vecadas. Ko... Wait, ui, what? Tas ir pagas... Kas tev notika? Tur pretī kaut kāda meitenīte stāv. Opa. Da labi te... Opa. Ej. Fū, tas ir vecis. Fū. Fū. Nešļupsti. Nešļupsti. Nu, tu atbildēsi, vai tikai smiesies? Mežoni. Ko tev vajag izdēst? Tā, kas tas nezinu, kas tagad notiek par lamāšanās sēriju, bet tagad es palieku nopietnis, jo viņu nav tumā, vienkārši nezinu. Es domāju, ka veidošu vairākas... Nu, vairākas tādu tā kā raidījumu, nu nezinu, ne tas pārāk nopietni teikts, ka raidījumu. Bet lieta tāda, ka es domāju, veidot, nu tādu kā, es nezinu, filmēšanas veidu, kurus vienkārši nosaukumā nerakstīšu, ko mēs spēlējam, bet, tā piemēram, tur šodien spēlējam un vienkārši random spēle un tur vienkārši kaut kādas nosaukums, nu kā virsraksts, piemēram, un lai jūs iet un pārstītos, kas tā par spēli, jo, nezinu, es ne, varbūt arī uz kādas spēles taisīšu otro sēriju vai vairākas, bet pārsvarā domāju, ka es ar vairākiem cilvēkiem, kā šajā epizodē, piemēram, mēs tu, es nezinu, vai tagad turpināsies kaut kas, vai es salīmēšu kaut ko, bet ir doma tāda, ka es ar vairākiem cilvēkiem būtu ļoti vēlams, ja online spēle, un piemēram, nu, tur jau būs no manis atšķirības. es pievienojos, ka, nu, vienkārši mēs ar cilvēkiem spēlēsim kādu random spēli, uzfilmēsim kādu vienu epizodi, nu, labi, ja iepatiksies spēle kādu divu, piemēram, tur kaut kādu World of Tanks vai kādu citu spēli, MMORPG, MMORPG, piemēram, kā... Nu, es nezinu, kaut kādu spēli, kur pārkstīsimies, varbūt vairākas epizodes uzfilmēsim, bet, nu, jā, kopumā ir vienkārši kāds video, kuris vienkārši... Ot kā tikai nevis let's plays, bet spēles komentāri, kā mēs darām kaut ko, ja kādam interesēs, varat spastīties. Tas īsti nebūs let's play, bet vienkārši kaut kāda tāda sava atmosfēra, kur mēs
Es netaisīšu līdz pāri, bet vienkārši komentēsim, runāsim, smiesimies un tā tālāk. Tagad, es domāju, no šīs vietas mēs nopauzēsim mūs un vēlāk turpināsim. Austiņas, jūs dzirdat? Bezvadu tualeti? Bezvadu tualeti. Evu, man ir ideja. Ja man sagribas uz tualeti Let's Play laikā, es vienkārši varu aiziet un muldēt. Jā, un tas fonkā dzirdēs kā tu klūči kliec, jā. Ah, cik labi. Tas pļukš. Kaut kas ļoti ilgi cieti. Ļoti pat. Tu mums ir gan nesakrīt to filmā. Nu, ka viņš tikai atturējās tagad, ka viņš to filmā. Nē, mēs izslēdzu. Hei to! Sasveicinies! Jo. Jo, jo. Un Einārs. Čau, Einār. Čau.